Re, viss ēters ir te! Peldēšanas federācija pat labam piedalās Izglītības un zinātnes ministrijas un slimību profilakses un kontrolas centra īstenotā pilotprojektā ar mērķi ieviest epidemioloģiski drošu iekštelpu sporta treniņu modeli bērniem vecuma posmā no 1. Klases līdz 12 gadiem. Tie ir bērni, kas ar dažiem retiem izņēmumiem nav vakcinēti pret COVID-19 un tāpēc paredzētu papildus testēšanu pirms sporta treniņa tā norises vietā, izmantojot ātro antigēnu noteikšanas testu. Vairāk par pilotprojektu norisi mēs jātāsim Latvijas Peldēšanas federācijas vadītājiem Avēram Pliktanovam. Labrīt. Labrīt. Nu, skaidrs, ka pandēmija ir tiešām pamatīgi sabremzējusi dažādas organizētas sporta aktivitātes bērniem, īpaši šajā te vecuma posmā līdz 12 gadiem. Kā jums pat laban veicas īstenojot šo minēto pilotu projektu ar tiem ātrajiem testiem, kurš nu, 24. Novembrī gan tikai tika uzsākts? Jā, nu patiešām bērni ir tā kategorija, kuriem šis gads ir faktiski visu brīdi bijis aizlieguma zīmē un sportošana ir bijusi apmēram tikai 50 dienas šajā gadā. Tā kā šis pilota projekts ļauj vismaz daļai bērnu atgriezties treniņu procesā un šobrīd vēl pāragri spriest, jo patiešām projekts ir sācies tikai 24. Novembrī, bet tieši peldēšanas sportā projektā iesaistās apmēram 1500 bērnu visā Latvijā un nu, pagaidām mēs vēl neesam saņēmuši ziņu par kaut kādiem pozitīviem testiem. Bet jā, tā bērnu grupa, kas ir 4. un 5. klase līdz 12 gadu vecumam, viņi katru dienu tiek testēti pirms treniņiem, kas ir teiksim, ļoti tā, es teiktu, intensīvs pārbaudes režīms. 1500 ir tiešām visnotaļ reprezentatīva izlase. Ja tā statistika, ka mēs skatāmies, mediķi tomēr uzsver, ka ātrie testi nevienmēr precīzi uzrāda rezultātus. Un līdz ar to ir jautājums, cik tad droši var justies bērni, arī viņu vecāki atnākot uz treniņu un pavadot laiku treniņā, tas nekļūst par iemeslu saslimšanai. Nu, es domāju, pilnīgi droši garantēt, neviens nevar, ka šis process būs absolūti bez jebkādiem saslimšanas gadījumiem, bet es gribētu minēt, ka jau vasarā bija veikts līdzīgs pilota projekts ledushallēs un tur kopumā tika veikti 6000 testu. Un tur patiešām nebija neviena saslimšanas gadījuma, neviena vīrusa pārneses gadījuma konstatēts. Un es ticu, ka arī šajos apstākļos, kad varbūt ir nedaudz sarežģītāka situācija, ir iespējams nodrošināt maksimāli drošus treniņu apstākļus. Un, protams, tā testēšana, viņa tomēr nedod 100% garantiju, bet, kā es minēju, mums katru dienu ir jāveic testi. Un šeit jāsaka liels paldies arī mūsu atbalstītājiem, kas mums sniedz šos bezmaksas testus lielā mērā dāvinājums tieši nāk no Beno aptiekas. Tad, nu, es domāju, ka tas ļauj saulēcīgi izķert kaut kādus potenciālos riskus, tā kā es domāju, būs labi. Tīri ar to praktisko pusi, kā jūs tiekat galā, vai bērni šos testus veic paši, vai tur ir kāds piesaistītais, kam vēl pirms trenēšanas ir viņiem jāpalīdz to izdarīt, jā, jo tas nav vienkārši. Jā, process ir sarežģīts, varbūt tās pirmās atsauksmes mēs apkoposim šonedēļ, bet principā mēs balstamies uz Izglītības zinātnes ministrijas rekomendācijām tieši pēc tāda paša principa, kāds ir noteiktas izglītības saturā. Tas ir tātad bērniem 1., 3. Klasē šie testi tiek veikti mājas apstākļos 4., 5. Klasē pirms treniņa. Tad godprātīgi jāuzticas vecākiem, cerot, ka viņi ir tieši tikpat godprātīgi. Nu, šobrīd mēs jau to daram, ja skatāmies uz izglītības saturu, bet 4., 5. Klase to dara tieši pirms treniņa treneru uzraudzībā. Jūs minējāt, jums šobrīd testi tiek dāvināti, bet skaidrs, ka testi maksā naudu, ātri testi jāapmaksā federācijai. Tāds ir viens no šī pilota projekta principiem. Cik tad liels finansējums tam būtu nepieciešams? Ja skatāmies tieši peldēšanas federāciju projektā ir iesaistītas 3 federācijas, tad mūsu gadījumā mēs rēķinām, ka vajadzētu apmēram 6 līdz 8 tūkstošu testu. Ja viena testa izmaksas ir no 2 līdz 3 eiro, nu, tad rēķiniet ir vairāk 10 tūkstošu eiro. Tā kā summas ir nopietnas, jā, un, nu, diemžēl ministri ir uzlikuši šos federāciju un treniņu īstenotāju pleciem. Mm-hmm. Un vai grasties arī kādam lūgt palīdzību šim finansējumam? Jā, un kā es minēju, nu, Izglītības ministrija mums ir skaidri un gaiši pateikusi, nē, šis ir pašu projekta īstenotāju pienākums atbildība, neskatoties uz to, ka ir bijuši lieli iepirkumi par testu iegādi. Vecākiem būs jāapmaksā? Nē, mums tomēr, kā es minēju, ir daļai dāvinājums saņemts no Beno aptiekas 2000 testu un atlikušos testus iegādājās federācijas sadarbībā ar projekta īstenotājiem. Un vēl noslēgumā viena ļoti svarīga tēma, par kuru vismaz īsi jāpaspēja palūgt jūsu komentārus. Mēs zinām, ka statistika par noslīkušo cilvēku skaitu ir ļoti, ļoti bēdīga Latvijā, un jau kādu laiku ir diskusijas par to, ka varbūt ir pēdējais laiks izstrādāt īpašu programmu, lai bērni jau no mazotnes
pilnīgi visi iemācītos peldēt un darīt to pareizi. Vai šobrīd par to ir sarunas ar ministriju un cik tuvā vai tālā nākotnē jūs redzat, ka tas varētu risinājums tikt iedarbināts? Nu, šo jautājumu mēs esam vairāk kārt virzījuši dažādās saimnes komisijās. Pēdējā no tām bija Cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisija, kas jau vērsās ar konkrētiem priekšlikumiem pie ministru kabineta un aicinājumu arī izveidot šādu nu, teiksim, starpnozaru darba grupu, kas tālāk jau strādātu pie konkrētiem risinājumiem. Nu, es saprotu, ka šī komisija gaida atbildi no ministru prezidenta vai no ministru kabineta šī mēneša sākumā, tā kā skatīsimies, kā tā lieta atrisināsies. Tātad tuvākajā laikā varētu būt arī sagaidāma atbilde? Mēs ļoti ceram, ka tā nebūs formāla atbilde, bet ka arī ar kaut kādiem konkrētiem jau, nu, teiksim, tā konkrētiem plānu, kuram, teiksim, uzticēt šo uzdevumu un strādāt pie risinājumiem. Bet kopumā vai jūs redzat, ka, teiksim, baseinu kapacitāte, treneru kapacitāte vispār atļautu to īstenot? Absolūti nav problēma, jo es gribētu teikt, mēs esam vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kurā nav, teiksim, šāda valstiska mēroga programma un baseina kapacitāte un problēmas ir pilnīgi visās valstīs. Un noslīkušo cilvēku mums tiešām ir daudz, daudz par daudz. Jā, tā, ka, ja to gribētu, tad droši vien varētu arī atrisināt. Lielas paldies par sarunu. Jā, paldies. Nu, lai droši tie treniņi notiek. Paldies. Jā, veiksmi un izturību un veselību, protams, pilnīgi visiem.